Vasara jau pašā viducī, tādēļ jāsteidz baudīt siltās un saulainās dienas, cik vien laiks to atļauj. Veikalos maija sākusies lielā sezonas izpārdošana, atlaides līdz pat 80%. Šī ir lieliska iespēja piešķirt jūsu garderobei jaunu elpu, ietaupīt līdzekļus un beidzot iegādāties sen kārotu kleitiņu, blūzīti vai kādu citu apģērbu gabalu. Piedāvājam kokvilnas topiņus no 5,99, kleitas sākot no 10,99. Tieši vasara ir tas laiks, kad visvairāk mīlam uzposties, jo saviesīgi pasākumi, dārza svētki, pludmales ballītes seko cita citai. Veikalā Maija tirzniecības centrā Mols pieejama arī jaunā kleitu kolekcija, arī lielie izmēri. Tērpus, ko varat iegādāties sieviešu apģērbu veikalos Maija, raksturo pievilcīgas cenas, patīkami audumi, moderns dizains, lieliska kvalitāte, plaša izmēru izvēle. Laipni lūgti!